Čau, Rūtuk. Jā. Tā kā mums ir okupants ieradies, jā? Viņš ir viens pats? Jā. Skaisti. Un kur tad ir Vladimirs? Vai kā viņam bija? Tas otrs arī tad bija? Jā. Ko mēs tad kaut ko filmēsim? Pašnieku tiku, esmu atbraucis, jā, tad viens man netver to dzīvokli, es jau samaksāju par to, jā. Aļo, tu prislāzē kampaņas iz kamerai snimājot mīņu, jā. Sāsiem spēlētā. Cirk kakoj-to, ladno, prisnīmāt, davai. Nu? Не знаю, мама, наверное, Дита, я? Дита. Я понял. Ладненько, все, давай. Давай. Atslēgi jau ir samainīt, es jau samaksāju 100 eiro par to, ka neviens man neļauj te iet. Bet es jau esmu te dzīvo, man te jādzīvo divas dienas, ja? Man līgums ir parakstīts no jau pirmdienas. Un tagad jūs man saka, lai es brauktu projā? Atdod ir atslēgs, no man dzīvot, ja? Jūs te nedzīvojat. Re, kur es te dzīvoju pēc visiem dokumentiem, ja? Es arī pašnieku, ja? Parakstīju līgumu, izierēt šo īstu. Jūs esat noņēmis dokumentu no ziemes durvīgas? Es neko neesmu noņēmis. Es neko neesmu noņēmis, rekur, man ir... Piedzīvotāji, otu Nē, rekur, man ir lēmums, nevis lēmums, bet man ir... Es izierēju dzīvot. Mēs ar jums tiksimies tiesā. Es netikšos ar jums nekur. Kad tiesā? Sauciet policiju. Manas psihiski klinās beidz. Sauciet policiju. Es nezinu, kāpēc jūs te dzīvojat. Es ar īpašnieku. Jūs man nedzīvojat tagad. Es ar īpašnieku. Jūs atrodaties manā dzīvoklī. Tas nav jūsējais dzīvoklis. Jūs ierodaties šeit, uzlaužat durvis. Es uzlaužu, tāpēc, ka es jau samaksāju īpašniekam. Es īpašniekam samaksāju naudu par šo dzīvokli. Mēs noskaidrosim tiesā. Kāda tiesa? Jūs tagad raudzēt manu psihisko meitu, jā? Pasties, ko jūs darāt? Tu paņēma to mājas, nezinu, ko man darīt. Viņš zināja, ka viņš man atcelts. Kurš zināja? Jo tas ir vēl pārstu, ka psihisko meitu. Es ar īpašnieku, visu sarunāju, re, kur visi rakstīti. Sauciet policiju. Jā, Конечно, ну, сейчас ждем полицию, а то камеры подоставляли, не знаю, цирк какой-то устраивал. Давай.
aizien gulm, bieži ne gulm. Все, давай, давай, давай. Īres līgums ir noslēgts man ar iepriekšēju. Mums ir domstarpības par to, kas ir īpašs. Nē, nav. Un pamatiedzīvotāji. Mums notiek pamatiedzīvotāji. Dzīves tāpas atgūs procesu atdzīvot. Jā, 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 viņš tad izcinās ar to līgumu, bet viņam taču nav. Tas ir jā, tad viss tiesiskā procesā. Bet tieši tā, tas ir tiesas spriedums, viņam te nav nekāda tiesība ielausties. Tur arī ir runa. Nav nekāda tiesas lēmuma, viņš vienkārši ir ienācis šeit. Viņš kam man vēl tiesas lēmuma, es esmu šeit dzirdumā. Nē, bet viņš šeit ir ielausies. Parašo, dīlo drugom, smadrīts. Jā, bet tiesu darbi nav notiekuši. А они сейчас 5 человек стоят, не хотят выходить. Я просто не понимаю, как с ними сейчас вести беседу. Выкидывать эти вещи, если куча вещей, то есть я тоже так не могу. Я. Сам чай задавил. Jā, liels paldies, lūdzu, atbrauciet!
tomēr ir latvieši. Brīvvalsts diena. Jā, tie policija apbrauc un runājās ar tiem te un teica, ka es man esot švirbulis prom. Un tad viņa aizbrauc. Jā, un tad viņa aizbrauc prom, vispār nerunājot ar mani. Ну да, да, да. То есть вещи я вывезу все, а оплату тогда потом по факту они оплатят, когда будут забирать на склад. Правильно? Тогда не знаю, может быть, чуть-чуть взломал бригаду туда, чтобы они... Ну, слайк тогда, да. А уже был вызов, не знаю, полтора часа назад где-то. В синей была девушка и два парня. Lūdzu, atdodiet atslēgas, ja? Jums nav nekāda tiesība šeit uzturēties. Jūs varat tiesu organizēt. Es jau samaksāju par šo dzīvokli. Jūs varat tiesu gaidīt, lai tiesas lēmums jums nav. Jums ir jāiet ārā un jums ir jāatdod atslēgas. Alio, da nie, nie, razgovarīlis policija, prosto, nu, nie objasnīja tā, što nūžno sdēlēt. To es, jūs, ja nie hātāt privādīt vieši, da, to šās prieīt policija, nu, paprosīt ir, kā bi, pakinūt zdāniju, da, a potom jā dolžin prosto-naprosto vzēt i vieši vse vytašīt, da, i v rezultāte, nu, na sklad pakinūt, da, i potom sklad oni dolžin vzēt i, nu, doplatīt i vienūt i vieši, jā. Конечно, хозяин был при мне, да. Jā, nu, bet es nebiju mājās. Šitas da. Cilvēks atnāca pie manas psihiski slimās meitas, te iezagās dzīvoklī, nomainīja atslēgas bez kāda tiesas lēmuma, krimināla darbība, nu. Vienkārši krimināla darbība. Da. Kā Matīs ielā, te šeit viens krimināls cilvēks stāv un traucē psihiski slimu jaunu sievieti un mani. Da. Un jūs nenāksiet viņas vadīt ārā no šejienes. Все, понял. Давай тогда, в общем, я жду тогда бригаду эту. Жду бригаду, чтобы они решили, что с ними делать, потому что... Nu, bet viņš jau negaida tiesu, viņš šeit stāv un draud ar visādām riebeklībām un vispār netaisās ārā iet. Mums ne. Tā kā pulce vienreiz jau tur bija saukta, ja tagad atbrauks pulce un izrādīsies, ka tas ir vilcis izsaukums, būs protokums par vilcis pulces saukšanu. Nav nekāds vilcis izsaukums. Ir tas profesionāls, viņš šito dara katru dienu. Paigi viltīgi, ja cilvēki dzīvote. Paigi viltīgais. Saka, man liekas samaksāt. Ja viņa... Viņš jau pareizi pateica, ka divas dienas viņam darbs ir uzticēts. Pats izpļāpājās. Policisti tulītās būs klāt. Man liek plāksteri. Māri, pameklē plāksteri, tur varētu būt plāksterīts. Man ir, es varu iedot jums. Nu, iedodiet man. Kā jums tā izdevās? Mani saskrāpēt nepieskarot. Mēs jums... Nē, jūs visu izdomāt. Es neviens neko neteisīju. Nu, ļoti jauki. Man šķiet tā policija ir ļoti dīvaina. Viņa saka... Nu, bet es neko nevaru uzfilmēt, ka muzons visu laiku. Neko nedzirdu, ko runāt. Es nevaru koncentrēties bez muzona. Un vienkārši, es viņiem zvanu. Un viņi saka, jā, apbrauks palīdzēs parunāsimies. Viņi pat ar manīm neparunājās. Viņa aizgāja prom, pateica, ka viņai droši vien švirbulis nesot galvā, bet tā, ka neatver durvis. Un tagad viņi vienkārši neatkarības dienā, jā? Vai kas šodien ir? Nu jā. Bet viņi nemāk tanijā dienā strādāt. Kas tā ir pa policiju? Vispār es nezinu, šis ir krimināls noziedzības. Nu jā, nu. Lai organizētu noziedzības, miņu. Viņš tur ir iemūrējies. Tualetē?
tur.